Mēs zinām, kur uzlādēt ierīces, bet kur uzlādējas cilvēki? No dabas, no saknēm, cits no cita. Tāpēc mūs vienmēr ir vadījis enerģijas nezūdamības likums. Nekas nav jāsāk no nulles. To jāņem esošais un jādod tālāk uz visiem 100. Kad esi sasmēlies enerģiju, ļauj tai plūst tālāk, lai nestāv un nezūd, bet iet un pāriet. No cilvēka uz cilvēku, no sirds uz sirdi, no impulsa uz impulsu. Kas vienam iznākums, otram sākums. Kas vienam izelpa, otram jauna iedvesma. Mums ir 100 lietu un vietu, no kā smelties, strāvot un degt, tik daudz, ka viens to nevar turēt. Tāpēc dod, lai plūst un aug. Un kad sasniegta galotne, lai tā kļūst par sakni nākamajam. Labdien, visi mīļie draugi! Man ir šodien tāds liels mikrofons rokā. Tā nav dizaina butaforija. Tas ir tikai tamdēļ, ka mūs šobrīd skatās visā pasaulē, jo mums ir pieslēgusies arī mūsu diaspora, cilvēki, kas ikdienā mums ir palīdzējuši sagatavot 100 gadi un strādājuši ar mums kopā. Arī vienkārši cilvēki, kas interesējas par to, ko mēs daram. Mēs te vēl esam sapulcējušies arhitektu namā. Tas ir ļoti simboliski. Tā ir vieta, kur kaut kas top. Tiek būvēts sākumā kā sapnis, zīmējums, tad kā konkrēti klucīši, jau kā infrastruktūra, top kaut kas jauns, top jauns plāns. Tā arī mums kopā, es domāju, ir kaut kas labs sanācis līdz šim. Kaut ko mēs esam kopā uzbūvējuši un arī kopā ir jāiet uz priekšu. Tāpēc es gribētu sākt ar to, ar ko parasti nobeidz katru pasākumu. Es gribētu pateikt paldies jums visiem, visiem tiem sadarbības partneriem, valstiskiem, nevalstiskiem, no pašvaldībām, no diasporas, visā plašā pasaulē, visiem, ar kuriem kopā ir tapis Latvijas stāsts, ar kuriem tapis Latvijas 100 gadu stāsts visā pasaulē, ap šo zemeslodi. Un mums ir bijuši gan tādi labi klusi varoņi un varbūt skaļāki varoņi, kas ir spējuši šo stāstu stāstīt gan latviešu valodā, gan arī citās valodās. Ir tādi, kas ir latvieši pēc tautības un tādi, kas ir vienkārši Latvijas draugi. Viņiem patīk Latvija un viņi grib Latvijai arī kaut ko labu no sevis iedot, uzdāvināt. Un tādu Latvijas 100 gadei ir bijis ārkārtīgi daudz šādu cilvēku. Un tāpēc visiem, visiem šiem varoņiem, šiem cilvēkiem, kas ir stāstījuši šo Latvijas stāstu, mēs gribētu dāvāt, ko tad Ziemassvētkos dāvā. Pirmkārt, skaistas dziesmas, skaistu mūziku. Un tāpēc pirmā dziesma visiem tiem, kas latviski saprot. Otrā dziesma visiem tiem, kas Latvijai labi ir darījuši, pat latviski nesaprotot. Un tāpēc tāds mīlestības sūtījums un dāvana jums no mums. Elizabete Gaile lūdz pie klavierēm. Labdien! Man ir ļoti liels prieks šodien jums uzstāties, un es izpildīšu jums divas savas oriģināla dziesmas. Viena ar nosaukumu latviešu valodā Tici man, un otra par mīlestības un mājas sajūtu meklējumiem The Way Back Home. Tici man, tev vēl viss taču ir.
cīnīties mīlēt. Un vai tu zini, save the world from the pain and tears.
Mēs sakam mīļi paldies Elzabetei un novēlam sekmes Eiropas tiesību eksāmenā. Mums ir ne tikai labi dziedātāji, bet arī gudri cilvēki reizē. Mums jābūt pieciem vienā, tas jau ir ierasts. Ar to es gribēju teikt, ka Latvijas tēls pieder Latvijas tautai. Un katrs no mums ir tas vēstnieks un tas būvnieks un tas arhitekts un tas zīmētājs un sapņotājs un darītājs. Mazai valstī citādi nevar būt. Mums ir jāspēj pieciem vienā darboties un strādāt un dzīvot. Un tikai tad mēs tiksim uz priekšu, jo viss, kā jau Elzabete teica, sāks mājās. Mājās, ja mums šeit viss būs kārtībā, ja mēs paši būsim sakārtot, tad arī laikam jau mums veiksies pasaulē. Un tā mēs droši vien sāksim savu šīsdienas stāstu ar to, kas tad ir pēdējā laikā noticis un kādi secinājumi mums no šī visa darba ir radušies. Es domāju, kādreiz vajag arī tādu zinām atskaiti sniegt ne tikai sev, bet arī visai sabiedrībai, kas tad ir izdevies. Un piedodiet, ja tas būs mazliet gari, bet kaut kas laikam ir sastrādāts, tāpēc varbūt jūs zinat vienu daļu, bet citi nezina citu. Katrā ziņā mēs gribam ar jums padalīties. Kamēr mēs svinējām visi 100 gadus Latvijai, bija arī tāds mazāks cipars. Latvijas institūtam palika šajā rudenī 20 gadi. Nu, mēs ļoti priecājamies, ka 20 gadus esam to frontu turējuši visu kopā dažādās komandās. Un paldies jāsaka Latvijas institūta dibinātājai Vairai Viķei Freibergai. Šodien arī telegramu no viņas saņēmām. Mīļš, paldies! Viņai tikpat droši pasaulē turēties un joprojām Latvijas tēlu tur stipri un augstu godā. Iesim uz priekšu ar mūsu stāstu, kā tad mēs sākām šī komanda, kas tagad esam vēl kopā, tas bija 16. Gads, 5 cilvēki, bāzes budžets, katrā ziņā daži var teikt daudz, tas ir vai maz, tās ir cilvēku algas, tie ir komunālie pakalpojumi, īres izdevumi un viss. Vairāk naudas nekam. Nu, varētu teikt, nu kā tad tā, nu, Latvijas institūtam šis jāstrādā. Protams, Latvijas institūtam bija jāstrādā, mums bija idejas. Mēs domājam, nu kā tad mēs tās idejas varam īstenot. Nu, iesim arī tālāk uz priekšu. Un mēs domājam, nu kaut kas ir jādara, sāksim ar to vēlreiz un vēlreiz, kur tad Latvija atrodas, tādu formulu izveidot, kas visiem derīga, lai nav katram jāizdomā varbūt sava. Latvija atrodas pie Baltijas jūras Ziemeļa Eiropā. Sākumā mums daudz balsas apšaubīja, teica, kāpēc jūs sakat Ziemeļa Eiropa, mēs esam Austruma Eiropā un tā tālāk. Pēc ANO iedalījuma geogrāfiskā mēs esam Ziemeļa Eiropā punkts. Jā, protams, politiski var audzīties tā vai šitādi, bet politiskās lietas arī mainās, ēras mainās, laikmet mainās, geogrāfija pagaidām vēl paliek. Kamēr nav pārāk liels klimata pārmaiņas, tās geogrāfiskās robežas daudz vai maz ir tās pašas. Ziemeļa Eiropa, tas ir sekmes stāsts, tam ir laba slava visā pasaulē. Ziemeļa Eiropas vārdu zina Āzijā, zina Amerikā, katrā ziņā tas saistās ar kaut ko sekmīgu. Tas ir labs dizains,
laba konkurencspēja, tie ir sasniegumi dažādās dzīves jomās, ne tikai sociālajā, arī ekonomikā un tā tālāk un tā tālāk. Varētu pārskaitīt daudz un dikti. Iesim uz priekšu. Protams, ka tad, kad ir mazāk naudas, tomēr daudz un ļoti daudz var darīt digitālā komunikācijā, un jums jau noteikti labi pazīstam visi šie Latvijas institūta digitālie rīki, trīs Facebook konti, Twitter konts, mājaslapa latvija.eu. Tas viss tikai tam dēļ, lai mēs sasniegtu dažādas auditorijas, jo katram no šiem kontiem ir cita auditorija. Viena ir tāda, kam vairāk patīk smukas bildes un latviešu tradīcijas, citiem atkal patīk drīzāk ekonomiski sasniegumi, statistika, kādi politiski jaunumi. Ar šīm auditorijām jāstrādā atsevišķi. Šodienas pasaulē vairs, veidojot Latvijas tēlu, nevar sagaidīt, ka visiem derēs viss, ka visiem viss interesēs. Ir jāmeklē nišas, ir jārunā ar auditorijām. Un te jūs arī redzat sekotāju skaitu, patiesi mēs varam sasniegt pasaulē ļoti daudz, tikai ar šiem digitāliem rīkiem vien. Kamdēļ tas ir vēl ārkārtīgi svarīgi, mēs veidojam caur šiem digitāliem rīkiem arī šo emocionālo saiti starp mums pašiem. Tas ir tāds kā drošības tīkls ap zemeslodu, ko mēs veidojam, Latvijas vēstneša drošības tīkls ap zemeslodu. Mēs zinām, ka pasaule mainās. Šobrīd, tieši šobrīd, ļoti strauji mainās. Ir tādas pārmaiņas, kuras mēs vēl neprotam nosaukt vārdā. Zinātnieki par to strīdas, kā nosaukt vienu vai otru fenomenu šobrīd pasaulē. Ir pilnīgi skaidrs, ka ūdens gaiss nepazīst valsts robežas. Ir tādi fenomeni, kas mūs visus vieno, vai arī tieši otrādi dala ideoloģiski un citādi. Un kā šajā pārmaiņu laikmetā neapjukt? Katrā ziņā tādā laikā, kad ir liela migla, parasti cenšas būvēt savu aizmuguri. Savu aizmuguri šajā gadījumā tie ir visi tie Latvijas cilvēki pasaulē, kas nenogurstoši. Vienalga ir bijuši dažādi laikmeti un politiskie režīmi situācijas, bet Latvijas stāsts un Latvijas patrioti ir bijuši vienmēr un būs vienmēr. Mūsu darbs ir tāds, lai visi sasiet ar vien ciešākā saitē, lai visi justos tā, ka mums ir tā pleca sajūta vienam ar otru, ka es varu paļauties uz to otriem, man pašam šajā brīdī nav tik daudz spēka. Es zinu, kāds cits pārņems to stafeti, iestālāk nesīs to Latvijas stāstu. Ne jau kaut kādu vienu pareizo. Nē, mēs esam demokrātiska sabiedrība, ceru tādu būsim ilgi un tikti otrajā gadu simtenī, un ir svarīgi, ka katrs atrod to savu Latvijas stāstu, ko stāstīt. Es esmu absolūti pārliecināta, ka cilvēki atradīs savu stāstu. Par to man nav šaubu, jo mums ir bijis arī tādas aktivitātes, kas ir pierādījušas to, ka cilvēkiem netrūkst ar ko lepoties. Viņi ir daudz patriotiskāk nekā mums dažkārt šķiet. Es nezinu, vai šajā zālē ir Kaspars Rūklis. Katrā ziņā es gribētu pateikt lielu paldies Kasparam Rūklim, kurš nāca ar iniciatīvu veidot Latvijas stāstu darbnīcas. Mēs sākām ar Latvijas universitātēm, gan reģionālām universitātēm, gan universitātēm Rīgā, ar ārvalstu studentu aptaujāšanu šeit, kuri studē Latvijā, un to skaits ar vienu pieaug. Mēs arī runājām ar valsts iestāžu darbiniekiem, mēs arī runājām ar viedokļu līderiem. Visa doma bija iekš tā, ka mums ir jāveic tāds kā lauku pētījums. Ja tev nav naudas veikt smalku zinātnisku pētījumu, tu ej laukā, skaties, vērtē, analizē pats un vāc faktus, cik nu tas ir iespējams. Un tāpēc ļoti novērtēju šos datus, ko mēs ieguvām no šim Latvijas stāstu darbnīcām, un arī sapratām, ar ko tad mēs varam lepoties, kas ir tie fakti. Un sākumā varbūt par to, ko tad ārzemju cilvēki domā par mums Latvijā, kas ir tie spēka punkti, uz kuriem mēs varam veidot savu stāstu pēc viņu domām. Numur viens, tas bija neapšaubām vienalga, vai tie būtu norvēģi, vai dienvidu korejieši, vai citi pārstāvi, citi tautību pārstāvi. Internets, tehnoloģijas.
bezvadu internets. Tas bija tas, ko viņi visi minēja numur viens, kas ir bijis viņu absolūts pārsteigums Latvijā. Viņi to nav gaidījuši, tas viņus ir pārsteigts un tas ir ļoti labā kvalitātē. Otrs, ko mēs dažkārt nepiesaucam, ir labs sabiedriskais transports Latvijā. Viņi var nokļūt no savām reģionālām universitātēm turp un šurpu, un tas viņus iepriecina. Var sakot, viņi tiek tur, kur viņi vēlas, piemēram, uz tīrām un smilšainām pludmalēm, kas ir viņa vēl viens lielais atklājums par to, ka Latvijā daba ir tik tīra, ka mēs par to rūpējamies un ka tas ir tik tuvu pilsētām un ka tu var nokļūt pārdesmit minūšu laikā no pilsētas centra jau un sauļoties, gozēties pludmalēs. Un arī mūsu zināšanas, to, ka mēs neesam atrauti no dabas, mums tas liekas tik absolūti pašsaprotam, bet atkal un atkal jāpārliecinās par to, ka ārvalstu cilvēkiem tas ir milzīgs pārsteigums. Viņiem daudziem šī saikne ir zūdusi, īpaši tiem, kas dzīvo milzīgās megapolēs, lielajās pilsētās pasaulē, kur ir bieži vien pat jāstaigā ar maskām. Viņiem šīs mūsu zināšanas par augiem, par sēnēm, par to, kā dzīvot dabā, neapjukt tur un nebaidīties no tās, tas ir milzīgs, milzīgs pārsteigums. Nu jā, un tas, ka mēs tomēr izrādās, viņi tā domā, tie ir labi zināms svešlodes, vispār esam skaisti cilvēki. Ko tad domā Latvijas jaunieši? Pirmkārt jau jaunieši. Izrādās, un tas man bija pārsteigums, ka faktiski visās augstskolās, vai tie būtu reģioni vai Rīga, jaunieši teica, nu tās senās Latvijas zīmes tur kaut kas ir. Nu, tas ir numur viens, tāda citiem nav. Un visas mūsu tradīcijas, dziesmu svētki, Jāņi, es būtu domājis, varbūt viņi arī minēs, vai internetu, vai kādas hipster aktivitātes svētkus. Nē, tas viņiem ir tomēr tas, ko viņi uzskata pirmais, ar ko vajadzētu lepoties. Un arī otrs, viss, kas saistās ar dabas tuvību, bioloģisku pārtiku, veselīgu dzīvesveidu, tas viņiem ļoti aktuāli un svarīgi. Un tikai tad seko mūsu izcilības kultūrā sportā, kas arī šķiet tā kā pašsaprotams viņiem, un dažādas hipsteru aktivitātes un svētki arī Rīgā. Valsts pārvalde un viedokļu līderi. Tur gan digitālā Latvija pirmā vietā tās iespējas, ko var darīt digitāli, iepratim tam, ka pasaulē daudz, kur to vēl nevar digitāli darīt. Dabas resursi arī un jaunā uzņēmīgā, tie jaunie uzņēmēji, kas ienāk ļoti aktīvi mūsu ikdienā un tie, kas pārsteidz ne tikai mūsu pašas, bet arī pasauli. Viedokļu līderi vēl sacīja, kopumā šo visu stāstu ņemot, mēs varētu teikt, ka Latvija ir izcila tāda frīlanceru zeme. Šī profesija kļūst pasaulē ar vien izplatītāka. Brīvi cilvēki, kas ceļo pa pasauli, kuriem nav svarīgi tieši, kur viņš tajā sekundē atrodas, bet viņam svarīgi, kāda ir tā apkaima apkārt, vai viņam tur ir labi dzīvot, vai tur ir pie dabas var nokļūt ērt, vai tur ir tehnoloģijas, tur, kur tu atrodies, un tā tālāk, un tā tālāk. Viss tas kopums liecina par to, ka mēs varētu kļūt par tādu freelancer paradīzi cilvēkiem, un tādējādi arī no, propagandēt labā nozīmē mūsu dzīvesveidu un to īpašo mijiedarbību starp dabu un tehnoloģijām. Vēl viena lieta, ko var darīt bez naudas? Jūs varat sākt kaut ko tik drosmīgu, ko ik viens sākumā apšaubīs. Un domās, ka tur ir ieguldīti miljoni. Kad mēs paziņojām par sociālo kustību Gribu tevi atpakaļ, tad es saņēmu dažus tādus zvanus no dažām aģentūrām, kas uztraucās, vai tikai tas nav kāds pazūdis iepirkums, ko viņi ir palaiduši garām, jo droši vien tur kāds miljons bija plānots. Miljons tur nebija ne plānots, ne viņš arī bija. Vienkārši mums bija absolūti skaidra apziņa, ka tieši tagad ir jāsāk šis jautājums cilāt par to, kāda ir mūsu saite ar diasporu, kāds ir mūsu attiecības, kāda ir mūsu aizvainojuma, kādas ir mūsu dusmas iekšējās, uz ko tās ir, kādas ir mūsu attiecības starp tiem, kas ir palikuši, kas ir aizbraukuši. Milzums daudz emociju, milzums daudz neatrisinātu praktisku jautājumu. Un tieši vēl tajā brīdī tas nebija plānots Brexits.
Tas notika šis balsojums tieši šajā brīdī, kad mēs jau veicām šo kustību. Un mēs sapratām, ka, protams, tas būs tikai vēl viens elements, kas palīdzēs runāt par remigrācijas jautājumiem. Mana milzu cerība bija, ka pēc 2 gadiem šis jautājums nokļūs ļoti aktīvā politiķa un sabiedrības dienas kārtībā, kļūs par vēlēšanu tematu, līdz ar to arī es sevis nesīs zinām praktiski jautājumu risinājumu. Kāds man bija gandarījums, ka tieši pirms vēlēšanām tika pieņemts diasporas likums, vairākas ministrijas veica ārkārtīgi praktiskus soļus, lai veicinātu šo remigrācijas jautājumu, un no tā sākuma punkta, kad daudziem šķita, ka tas ir nepaceļams temats, tagad tas ir kļūst par normālu tematu mediju sižetos. Mēs iegūstam ar vien vairāk stāstu par tiem cilvēkiem, kas ir atbraukuši. Mums bija milzīga diskusija gan ar nacionāliem, gan reģionāliem un diasporas mēdījiem par to, kāpēc neviens neraksta par cilvēkiem, kas ir atgriezušies. Mums ienāca zvani no cilvēkiem, kas saka, bet es atbraucu un viss saka, tikai brauc prom, kāpēc par mums neraksta. Un tā izrādījās, ka ir pat tādas kopienas atsevišķas vairākās pilsētās, kā Liepājā, kā Cēsīs, kur ir jau šādi cilvēki un kuri, kā saka, pievelk pie sevis vēl nākamos, kas atgriežas no diasporas. Šajā brīdī es gribētu pateikt milzīgi paldies visiem tiem, kā es gribētu teikt, klusajiem varoņiem, kas nenobijās, un ne tikai nenobijās no mana aicinājuma, bet arī paši atnāca pie manis un piedāvāja savu palīdzību. Un es gribētu teikt paldies gan Egilam Mednim, kas ir mūsu mākslinieks un radīja šo komunikācijas vizuālo pusi, gan arī, un kurš gan varēja tad zināt 16. Gadā, ka patiesi uz dziesmu svētkiem 18. Gadā būs tik milzīga diasporas klātbūtne dziesmu svētkos. Tā kā šajai bildei jau mēs varētu piekrāsot klāt daudzas dziedātājs, dejotājs un amatieru kustību aktīvistus arī no dažādām pasaules valstīm. Es gribētu teikt milzīgi paldies Ilzē Krēsliņai, Īrijas Latvijas tirdzniecības kamera. Ar viņu mēs devāmies Latgales pirmajās dienās uz Īriju. Tad bija 5 Latgales pašvaldību vadītāji, kuri arī nenobijās un aizbrauca un apskatījās, kā īstenībā mūsu cilvēki dzīvo un daudz stereotipu tika pārvarēt šajā gaitā. Man ir prieks, ka es tagad redzu, ka ir Facebook lapa, es atgriežos Preiļos, Rēzeknē un tā tālāk, kur jau gluži praktiski viss šie stāsti tiek risināti. Tāpat paldies pašvaldības savienībai, kas arī veselu semināru rīkoja vietējiem komunikācijas speciālistiem, lai saprastu, kā runāt ar diasporu. Es gribu pateikt ārkārtīgi lielu paldies Laurai Bulmanai no Samariešu apvienības, bet vienkārši ļoti aktīvam cilvēkam, kas brauc ar mums kopā Latvijas stāstu darbnīcās pa visu Latviju, jo tas bija gan Daugavpilī, gan Rīgā. Patriotiskākus jauniešus par tiem, kurus mēs satikām Daugavpilī, es, man liekas, neesmu redzējis. Es vēl pieiešu pie Lauras citā sakarībā klāt, bet varbūt iesim uz priekšu. Tā kā paldies drosmīgajiem, paldies, ka šis jautājums iet uz priekšu. Tā. Pārējiem pie 100 gadus. Mēs esam absolūti oficiāli tā koordinējošā iestāde, kas strādā pie Latvijas 100 gadus starptautiskās komunikācijas koordinēšanas. Tas nozīmē, ka bija daudz institūciju, daudz iesaistīto, kas pie tā strādāja, bet mēs tomēr tā kā pārdzējam to laukumu. Tā kā paldies šeit klātesošiem gan LIA, gan LIA turisma departamentam, gan LIV Rīga un visiem, gan te nevalstiskiem partneriem, te ir daudz, man ir grūti, man būtu visu zāli jāpārskait, kas iesaistījās arī starptautiskā 100 gadus koordinēšanā. 100 gadus birojas skaidrs, ka viņiem vispār ir milzīgs paldies, tas, ko viņi arī ir paveikuši, sviedrus lejot un brīžiem arī, man liekas, asaras, arī ir, prātam, neaptverams darbs diplomāti. Es esmu redzējis, kā viņi strādā. Tas ir ārkārtīgs darbs, ko var pareikt pāris cilvēku arī viesniecībās. Viņiem milzīgs paldies. Tātad es gribu sākt ar to, ka tomēr to Latvijas stāstu, to tēlu
mēs sākam veidot šeit, tie, kas mēs esam un tādi, kā mēs esam. Un tāpēc, es domāju, sveicot citu, tu var cerēt arī, ka tevi pamanīs, tāds mazliet ego jau vienmēr cilvēkam eksistē, arī viņš grib, lai viņu kaut kā pamana. Un tāpēc mēs ar tiešām vislielāko deksmi gribējām apsveikt savus kaimiņu valstis, Igauniju, Lietuvu, Somiju, simtgadēs. Un paldies DDB Latvijai, kas ļoti aktīvi iesaistījās un arī nāca ar iniciatīvu, nu pagad, daram visu to kopā, vienkārši tādā vienā drosmīgā publiskā pasākumā, ko mēs nosaucām par Baltijas simtgadas ceļu, kad ceļoja tāda simboliska dzimšanas dienas dāvana pie mūsu kaimiņiem, lai parādītu, ka mēs viņus tiešām ļoti mīlam un aicinām arī pie sevis ciemos uz to simtgadu, tā ka mums viņi būs. Caur šo ceļu, un tulīt jūs vienu no šiem stāstiem redzēsiet, mēs būtībā parādījām to, cik skaisti ir Latvija, cik mums ir forši cilvēki, dažādi jauni, veci, dažādi profesiju pārstāvi, kas paši brīvprātīgi atsaucās šai idejai un arī piedalījās ar visu savu deksmi. Nevelti pēc tam mēs uz 18. novembri saņēmām tik daudz igāņu sveicienu, tik daudz citu tautu sveicienu, viņi juta, ka tas ir pa īstam. Un tas ir arī tas starpkultūru drošības tīkls, ko mēs veidojam Latvijas tēla sakarā. Tagad es domāju, mēs varētu paskatīties vienu no video. Visi šie video tika rādīti arī Igaunijas, Lietuvas, Somijas medijos. Cilvēki aktīvi dalījās savos sociālos tīklos. Tas sasniedz tiešām lielu auditoriju, pāris miljonu noteikti. Ja man būtu tā kūka, es gribētu viņu vēl iedot vēl vienam klusajam varonim pie iepriekš minētā stāsta Vitai Savickai, kas arī atnāca ar ideju sāc strādāt Latvijā, rosinot uzņēmējus domāt par to, kā piesaistīt uz konkrētām darba vietām atpakaļ cilvēkus. Tāls Jukna. Viņš sēž pirmajā rindā.
Un tagad jūs domājat, kādā sakrā es ņem tūlīt došu vārdu. Bet es gribētu teikt, ka runājot par to, ko mēs katrs varam darīt, mēs arī šajā darbā pārliecinājāmies, ka braucot, piemēram, uz prezentācijām ārvalstīs, kā kopā ar tālu juknu, ir ļoti svarīgi, ko tas viens cilvēks var paveikt. Es arī redzēju, ko tālus jukni var paveikt kopā ar saviem studentiem, kad šeit ieradās dažādas ārvalsts delegācijas simtgadus vizītēs, piemēram, Japānas premjera Kundze, kas viesojās RTU un apskatīja mūsu smalkās laboratorijas runāja jauniešiem. Es gribētu pavaicāt tagad tālim juknam, Rīgas Tehniskās universitātes zinātņu prorektoram. Ko jūs darat? Lai varētu ar Latviju lepoties. Mēs mēģinām darīt visu iespējamo, lai mūsu studenti, tie, kas nāk no Tehniskās universitātes, viņi būtu ne tikai profesionāli inženieri un uzņēmēji, bet arī cilvēki, kuri ir daļa no Latvijas, kas jūtās kā daļa no savienības, kas jūtās, ka viņi ir radoši un spēj Latvijai nest ne tikai tehniskas prasmes, bet arī radošas iemaņas. Ļoti labi, jo tieši tādi cilvēki mums vajadzīgi arī, lai aizvest dāvanas, piemēram, kaimiņiem, jo tur jau bija dažādi inženieri un sportisti un zemnieki, visi iesaistījās šajā akcijā. Katrā ziņā es gribētu pateikt milzīgi paldies. Mēs mazliet vēlāk pievērsīsimies tam, kas tikai tagad sākās ar intrigu par jums, jauniem cilvēkiem, atklājumiem, zinātni, kāpēc tas ir vajadzīgs, kāpēc mums to vajag atbalstīt, tas lai paliek kā intriga. Paldies, un mēs tagad turpinam ar nākamo stāstu, ko es katrs varu darīt. Nereti es saņēmu pa šiem gadiem tādus jautājumus, bet es esmu savā pilsētā Buenos Airesā, piemēram, viens pats tur, kur es dzīvoju. Tāds Latvijas cilvēks. Nu, ko es tur varu darīt? Ko es Latvijas labā varu darīt šajā miljonu pilsētā? Un izrādās, ka cilvēki var daudz darīt. Mēs aicinājām viņus izskriet Latvijas kartes kontūru pasaulē. Un šajā interesantajā projektā piedalījās neskaitām cilvēki dažādās pasaules valstīs, kā jūs redzat, vairāk nekā 29 pasaules valstīs, 63 maršruti, man baili, ka ir vairāk. Viss mēs varbūt nespējām arī izķert. Un šī akcija ir sākusi dzīvot absolūti savu dzīvi. Kādreiz ir tā rakstniekiem ar grāmatām vai filmām, ka mākslas darbi sāk dzīvot savu dzīvi. Šī ir viena kampaņa, kas dzīvo savu dzīvi. Tā doma bija tāda, ka cilvēks noskrien, uzzīmē šo karti skrējēja aplikācijā savā Londonā vai Toronto, kur viņš šobrīd dzīvo vai kur citur. Un pēc tam izskrējas šo kontūru, viņš ieliek savos sociālos mēdījos ziņu. Es to veltīju savas Latvijas simtgadēja, savas dzimtenes Latvijas simtgadēja. Un tādējādi mēs vairojam cilvēkos pasaulē izpratni, ka ir tāda Latvija, ka viņai ir 100 gadi. Un cik nu cilvēks katrs ir čaklis, ko viņš vēl pieraksta klāt, kā to informāciju, ko viņš vēlas pavēstīt citiem. Tā ir arī dāvana tās pilsētas iedzīvotājiem. Tagad skrējai kļūst ar vien vairāk vai aktīvs dzīvesveidu piekopēji. Un šāds jauns veselības maršruts paliek viņiem arī kā dāvana no mums. Un viņi var ieraudzīt savu pilsētu pavisam citādā veidā. Patriotu nedēļa arī ir vēl viens veids, kā mēs iesaistījām diasporu. Elizabete, kur jūs dzirdējāt šodien, bija kopā ar mums vienā no senioru centriem Dundagā šogad, lai nodotu mūsu diasporas bērnu apsveikumus. Mūsu doma bija, ka, veidojot atkal šo Latvijas vēstneša drošības tīkla pasauli, mums vajag emocionālās saites stiprināt. Un ne tikai ar Latviju tā kā kopumā, bet arī starp paudzēm un starp konkrētiem cilvēkiem. Un tādā veidā katrs šis diasporas bērns zīmēja apsveikumu konkrētam Latvijas senioram. Piemēram, Jānīts no Irijas skolas zīmēja apsveikumu Anas Tantei Dundagas senioru centrā. Un viņa to saņēma. Un jums tiešām nevar pārstāstīt to prieku, kas ir senioru sejās, kad viņi saņem tieši sev veltītu apsveikumu. Jā, mēdī programma.
Ir vēl viens klusais varonis ienācis zālē, Sandra Īreste. Viņai parasti nepatīk, ka viņa piemin, ka viņa izceļ. Tieši tāpēc, Sandra, milzīgs tev paldies. Arī tu esi viens no tiem klusajiem varoņiem, kuru dēļ vispār gribu tevi atpakaļ varēja notikt. Par to, ka viena no Latvijas institūta lielajām aktivitātēm ir darbs ar ārvalstu medijiem, laikam nebūtu noslēpums. Arī simtgadē tas tā bija. Mēs redzējām, cik svarīgi ir dot cilvēkiem šo pirmo iespaidu. Jo tieši caur šo subjektīvo iespaidu, kāds viņam rodas par valsts, caur šo kontekstu, ko mēs viņam piedāvājam, arī viņš pēc tam tālāk ne tikai raksta savu rakstu, bet arī izplata šo, kā saka, neformālo folkloru, radot interesi, radot draugos par Es tagad gribētu dot vārdu Ievai Starei, mūsu simtgades projektu vadītājai, un viņa pastāstīs vairāk, kamēr es atpūtīšos. Paldies, Aiva. Man tiešām liels prieks jūs visus šeit redzēt, kur, kā es jūs saucu, cīņu biedri, draugi, jo kopā ir tik daudz asiņu, dvēseles asiņu izliets, lai taptu daudzi, nu, mūsuprāt, forši produkti un projekti, kas mums pašiem tiešām arī patīk. Runājot par simtgades komunikāciju starptautisko, manuprāt, simtgade ir bijusi vienkārši izcila platforma. Mums ir ticis dots tāds ētera laiks globālais, kāds reti, kad gadās. Un tas viss notiek laikā, kad pasaulē notiek milzīgas pārmaiņas, kā Aiva teica, kur cilvēki īsti nesaprot, kas ir kas. Mediju vide ir ārkārtīgi strauji mainījusies. Un tādēļ, teiksim, par to mediju programmu runājot, tie galvenie secinājumi, kas mums ir bijuši. Viens ir būt drosmīgiem. Jo ierasts darbā ar medijiem ir tā, ja jums ir ekonomikas žurnālists, jūs dodat viņam to, kas viņu interesē. Bet mēs mēģinājām iet soli tālāk un iedot viņiem bišķiņ vairāk, paplašināt viņu apvārsni. Un tas faktiski vienmēr atmaksājās. Piemēram, pie mums atbrauc vizītē gastronomijas žurnālisti, no kuriem arī liels skaits ir frīlanceru, kas tagad ir ļoti izplatīta forma, kādā mediji strādā. Un tā vietā, lai rādītu tikai organizētu tikšanās ar pavāriem, rādītu viņiem, kā mēs audzējam bioloģisku pārtiku un tā tālāk, mēs viņiem devām klāt kultūru, dzīvesveidu, tradīcijas, tāpēc, ka tas viss iedod viņiem kontekstu. Lai viņi mūs labāk saprastu, jo nav noslēpums, ka ļoti daudzas lietas pasaulē tiek uztvertas ar caur stereotipu prizmu un it sevišķi situācijā, kad Latviju vai Baltiju uzskata kā Austrum Eiropas valsts, kam nāk līdzi šis postpadomiskais elements. Šajā situācijā mums bija svarīgi pateikt, hei, bet mēs esam... Mums ir tik bagāta, teiksim tā, pagātne un kultūra, kurā mēs varam bezgalīgi smelties iedvesmu šodienai un rītdienai. Es gribēju pakavēties arī pie tiem mūsu sadarbības partneriem, kas ieskandina arī vēl vienu manu nākamo zirdziņu, Jāim zirdziņu, ir trīs galvenie vaļi, uz kā turējās arī simtgades komunikācija. Tas ir komunikācija, sadarbība un drosme. Komunikācija tāpēc, ka nu, nav noslēpums mums latviešiem ar to komunikāciju iet kā iet. Mēs domājam, ka mūsu sarunas biedrs pats automātiski saprot, ko mēs ar to domājam. Un caur šo milzīgo pasākumu intensitāti un projektu apmēru, man liekas, ka ir noticis tāda kvalitatīva virzības priekšu, kā mēs mācamies sarunāties. Mēs mācamies, un pirmās sekmes mums jau ir runāt ar cilvēkiem, kas par Latviju neko nezin. Un to pierāda izcilā Latvijas literatūras kampaņa I am introvert, kurā mēs savu kautrīgumu un introvertumu esam padarījuši par bonusu, par kaut ko ļoti simpātisku un intriģējošu pasaulē. Un tāpēc man liekas būtu svarīgi pēc tam, kad nu, svētki ir galā, viss ir beidzies, ka tomēr mēs šīs iniciatīvas nenometam zemē un pēc 10 gadiem atkal nesākam no nulles, bet ka notiek šī... turpināšanās, jo tās iestrādes ir tiešām brīnišķīgas, ka vienkārši vajag turpināt. Un šeit ir uzskaitīti tie daudzie partneri, kas nav vienīgie, Nacionālā biblioteka, LIA,
dažādas kultūras institūcijas, ar kurām kopā mēs šos žurnālistus uzņēmām Latvijā, mēģinot viņus ieinteresēt, paplašināt viņu izpratni par Latviju, nu, protams, arī dodot to, ko viņi, teiksim, profesionāli arī sagaida. Šeit būtībā tās tēmas, kas viņus, kas ārvalstu medijus visbiežāk interesē Latvijā, kā jūs redzat, startup ekosistēma, daba, tradīcijas, dzīvesveids, un par drosmi runājot, dažreiz mums šķiet, ka drošāk ir nepieskarties tiem tematiem, kas varbūt tiek uz āru komunicēti pretrunīgi vai ar krietnu devu stereotipu, bet tieši caur to, ka mēs uzdrošinamies par to runāt, tādā veidā mēs arī ļaujam ieskatīties tām ārvalstu auditorijām tajā, kas mēs tiešām esam, mēs nemēģinot izpatikt, bet stāstot ar pašcieņu par to, kādi mēs esam, jo patiesībā autentiskums un kaut kāda originalitāte kļūst par ar vien lielāku retumu, un man šķiet, ka mums Latvijā ar to mums ir ļoti daudz ar ko lepoties tādu autentisku un tieši mums raksturīgu lietu. Es laikam esmu labāks rakstītājs nekā runātājs. Tie, kas nezina, šī gada Latvijas institūta bestsellers ir grāmata Latvia 100 Snapshot Stories, kas ir tapusi kopā ar lielisku mākslinieku Jāni Birznieku, kurš diemžēl šodien nav uz vietas, un arī tekstus rakstīt mums palīdzēja Austrālijas latvieta, kas tagad dzīvo jau daudz gadus Rīgā, Brigita Stroda. No kopīgiem spēkiem mēs esam uztaisījuši materiālu, kurš arī īstenībā tapa mazāk vadoties no kaut kādiem izkalkulētām formulām. Kaut gan tas ir balstīts, protams, tajā izpētē, ko Aiva minēja, gan fokus grupās par tām tēmām, kas interesē ārvalstu auditorijas, un mēs mēģinājām to vienkārši izstāstīt personīgi, caur to, kas mums pašiem šķiet svarīgs, un šī grāmata, man liekas, ir piedzīvojusi nepieredzētu popularitāti, viņa sākotnē tika izdot 25 tūkstošos eksemplāru angļu valodā, kas jau ir faktiski aizgājuši pasaulē, esam atkārtotu tirāžu vēl 10 tūkstoši, grāmata ir iztulkota krievu valodā, un šobrīd arī tiek veidots arābu un koreiešu valodas versija. Tā. Bet ko es gribēju par šo grāmatu vairāk teikt, ir, kas laikam man aizmirsās un ko es sev cirēs grūti piedot, ka mēs neiekļāvām Raimondu Paulu un mikrofona dziesmu aptauju, kas bija, nu, manuprāt, par Latviju arī ļoti daudz ko saka par to laiku, kādā mēs esam veidojušies un dzīvojuši. Mazāk varbūt par tām pārējām, jo tie, kas nezin, pēc pasākuma jūs esat laipni aicināti iepazīties ar šiem bestselleriem mūsu. Otrs tās nozīmīgs projekta apjoms bija video radīšana, jo, kā mēs saprotam, mūsdienās cilvēkiem vairs negribas neko daudz lasīt, viņi labāk noskatās. Un arī sadarbībā ar aģentūru DDB, ar talantiem un studiju Triton brāļiem, ābelēm, tapa video, kas... Nu, kā lai es tagad tā izstāstu? Visi vienmēr no mums sagaida, ka būs Welcome to my country 2. Bet, nu, laiks ir mainījies, laiks ir cits. Tas, kā mēs runājam par savu valsti, arī ir pavisam savādāks. Un tas, ko mēs mēģinājām, izmantojot simtgadi kā platformu, un nevis pateikt, cik forši ir Latvija brauciet šeit kā turisti, mēs gribējām runāt par vērtībām, kas mums ir svarīgas. Un nekaunēties no tā, ka mēs izjūtam kaut kādu labu devu patriotismu vai to, ka runājot par Latviju mūsos, bieži vien kāda slepena asara tomēr norit. Tā kā noskatīsimies vēlreiz šo lielisko, manuprāt, klipu, kas mums ir palīdzējis patiesībā arī rādot to ārvalstu auditorijās, tieši raisīt diskusiju ar to, ka viņš liek domāt. Where do I charge my soul when its batteries are low? Here, my land is my strength, our ancient songs, my guiding light.
Amongst my people, I am at home. I never need to start from zero. I take the old and turn it into something new. The forest is my temple and my playing ground. It makes my spirit wise and strong. I wash away my doubts and fears to fight new battles, big and small. Resilience is in our blood. I don't give up, even if my path is tough. And when I reach the top, it is a new beginning. Plug in. Let my pulse become your impulse, and my strength, your inspiration. We are connected. We are one. Latvia, my power station by the Baltic Sea in Northern Europe, celebrating 100 years. Es gribēju piebilst, ka šajā klipā ir filmējušies tie cilvēki, ko jūs redzējāt, tie ir īsti cilvēki, tie nav aktieri. Tā ka tas ir vēl viens pierādījums, ka personiska iesaiste strādā. Un šis klips ir izveidots arī latviešu valodā. Un tas teksts samtainajā Gunas Zariņas balsī, ko jūs sākumā dzirdējāt, tas ir no latviešu valodas versijas, kas ir pieejama arī Latvijas institūta komunikācijas kanālos, ko jūs varat droši izmantot, ja jums patīk, ja jūs rezonē ar to, ko šie klipi pauž. Tā. Varbūt es došu, nobeidzot, pirms es dodu vārdu Aivai, tas, ko es gribēju pateikt, rezumējot par simtgadi. Mēs ļoti bieži, piesaucot Latvijas tēlu, zīmolu, runājam par to, ka mums ir jāatrod veids, kā sevi pārdot. Bet dažreiz man šķiet, ka mēģinot sevi pārdot, var gadīties, ka mēs sevi iztirgojam tam, kurš sola vairāk. Varbūt savā domāšanā ir jādomā, kā nevis sevi pārdot, bet kā ieinteresēt tos sadarbības partnerus, kas varētu būt mums līdzvērtīgi partneri, kur būtu cieņpilna sadarbība, lai tiktu radīti jauni produkti, jaunas inovācijas un šādā veidā būvē to Latvijas starptautisko tēlu. Tā ka paldies jums liels, došu Aiva tev atpakaļ. Un milzīgs paldies Ievai, ļoti daudz pūļu Ieva ir ieguldījusi. Es gribētu teikt, nakšu vakaru un neskaitāmus pārdzīvojumu brīžus. Katrā ziņā vēl viens secinājums, kas ir pilnīgi skaidrs no darba pie simtgades, ir tas, ka mēs nevaram domāt vienkārši par to, kā mēs pateiksim, ka mēs esam paši labākie pasaulē. Tas vairs tā nestrādā, manuprāt. Tas varbūt ir mans subjektīvs viedoklis. Tāpēc, ka, lai arī ir sīva konkurence, katrs grib būt pats labākais. Līdz ar to viņš nav ieinteresēts dzirdēt, ka kāds cits ir pats labākais pasaulē. Ko ar tādu situāciju pilnu ar mūsu visu valstu ego darīt? Protams, ka darīt var daudz ko, piemēram, sadarboties. Un tāpēc šis kopradas princips, par ko es teicu pašā sākumā, ka Latvijas tēls pieder Latvijas tautai, un tieši šis kopradas darbs pie Latvijas tēla ir tas, kas piesaist un kas būs sekmes. Un tā arī Eiropas mērogā, piemēram, ir jārod mijiedarbība ar citiem. Kas tevi interesē, kas mani interesē, kas mūs vieno un uz ko mēs kopā varam iet. Mēs esam izstrādājuši koncepciju Europe After 100 Before. Tāda doma bija par to, ka mums ir jāpaskatās, kas visas mūsu simtgadas valstis vieno. Tās valstis, kas tika dibinātas Pirmā pasaules kara beigās un kurš šobrīd svin 100 gadus vai dažas nesvin, bet bēdājas, par šo posmu, kas ir radies un tā tālāk. Tas ir svarīgi, jo mums ir kaut kādas pagātnes mācības, katram savas. Un mums ir kaut kāda nākotnes redzējuma, katram savi, bet tomēr ir interesanti ar tiem dalīties. Tā kā tas noteikti bija viens aspekts, kas piesaistīja daudz tieši tas, ka mēs runājam kontekstā, nevis tikai par sevi. Un turpinot to, es arī gribu pastāstīt, ka Latvijas institūts ir Eiropas kultūras institūts sadarbības tīklā, Unique Global, un kopā ar kolēģiem šo citu valstu institūtiem mēs arī veidojām, piemēram, Baltijas valstu simtgadēm veidot tādu plakātu izstādi, kur jaunie mākslinieki mums sniedz savas atbildes. Kas būs rītdienas mantojums?
kas ir tas, ko es šodien radu, kas paliks pēc 100 gadiem kā mantojums nākamām paudzēm. Ko nākamās paudzes uzstīs par vērtību no mūsu darba, par ko ir vērts runāt un ko ir vērts atcerēties. Tā kā mēs visi šogad tik daudz runājam par Eiropas kultūras mantojumu gadu. Jā, nu mēs jau ļoti, ļoti tuvu nonākam tādu, ko, pie tā, ko tad mēs gribētu piedāvāt nākotnē, izejot no šiem secinājumiem, ko esam ieguvuši pēdējo gadu darbā. Zinām, ka Londonas dizaina bienālē Latvijas mākslinieks ieguva galveno balvu, un viņa izstāde ir par dabu, par ilgspējību un par radošumu. Un kā dizains risina to, ka mēs visi varam sarunāties par šo tēmatu. Komunikācija ir tā, kas saista cilvēku ar cilvēku. Mēs nespējam bez komunikācijas dzīvot. Un arī New York Times, kā redzat, rakst par to, ka dizains šobrīd pasaulē tiek uzskatīts par vienu no tiem vēstnešiem, kura valodā tiek runāts par pozitīvām pārmaiņām. Daudz tik runāts arī jau par citiem projektiem, vēl par kādu mazu niansi. Braukājot pa Eiropas valstīm, nereti es satieku dažādas kultūras producents, un viņi man saka, Rīga, Eiropas kultūras galvaspilsēta 2014. Gads, jums bija tā jocīgā, interesantā lieta, ka jūs atklājāt Nacionālo biblioteku ar grāmatu draugu ķēdi. Cilvēki padev grāmatas no rokas rokā, nu kaut kas tāds nav redzēts. Tas ir gan kaut kas lielisks, tas ir lielisks vēstījums par jūsu nāciju, par to, kas jums ir svarīgs. Kā jau es teicu, šis pirmatnējais šajā gadījumā šī mūsu saistība ar dažādām garīgām vērtībām, ko simbolizē Nacionālā biblioteka un grāmatas, ir tā, kas uzrunā arī visu pasaulē, jo lasīšana maz nav tik aizraujoša prakse daudz kur pasaulē un tik lielā skaitā, kā mums cilvēki lasa. Mēs arī izveidojām dāvanas konceptu. Jūs zināt, brauc karaļi, prezidenti. Šodien ir Slovākijas prezidents Latvijā, kas ir atbrauc 100 gadus dēļ šeit. Un, nu, ko tad mēs dāvāsim, kā to 100 gadus paliekošo dāvanu no sevis? Ko šie karaļi prezidenti var dāvāt mums? Doma bija par to, ka lai paliek kaut kāda tāda liecība par to, ko var visa tauta lietot, kas visai tautai ir kā ieguvums. Tāpēc ārvalstu amatpersonas tika aicinātas dāvāt kādu īpašu grāmatu, tieši īpašā Latvijas notikumā visai Latvijas tautai. Ļoti interesanti izstāda Latvijas Nacionālā bibliotekā par to, kādas grāmatas ir ienākušas tautas grāmatu plauktā, ko visi mēs varēsim lasīt daudzus gadus uz priekšu. Savukārt no mūsu puses tika dāvāta Annas van Īgins veidot šādu sudraba grāmatzīmi, kā jūs redzat, kur vienā pusē ir iegravēta latviešu tautas dziesma latviešu valodā, un otrā pusē ir velts sniķers pārcēlums angļu valodā. Mēs zinām, ka no mums, pat no Indijas brauc zinātnieki pētīt dainu vēdisko dabu. Tā viņi saka. Ir skaidrs, ka tur ir daudz līdzību, daudz paralēļu, kas arī interesē ne tikai mūs, bet pasauli, un par to var runāt arī starptautiski. Tā kā šis bija viens no tiem veidiem, kā mēs to darījām. Lielā talka pasaules talka. Divi cilvēki šeit zālē, kas ļoti aktīvi tika iesaistīti, Vita Jaunzeme un Antra Purviņa strādāja Vaiga Sviedros, šogad Purvīša dzimtajās mājās. Kas tur notika? Es negribu uzņemties to, ko neesmu darījusi, tāpēc kamdēļ Latvija iesaistījās pasaules talkā? Pirmām kārtām, Aiva, apsveic tevi un Latvijas institūta ar 20 gadu jubilēju. Es to šodien uzzināju tikai no rīta ziņās, un tāpēc nāku ar mazu dāvanu. Tas ir zilās ekonomikas autors Gunter Paulī pasaka fabula, kurā galvenā ideja ir, ka tu ļoti skaisti pateici sākumā, ka mēs smeļamies no Latvijas dabas, un tas ir mūsu galvenais enerģijas avots. Piedod, es atkāpjos no lielās talks. Viss, kas ir dzīvs, ražo enerģiju. Mēs esam baterijas, mēs ražojam šo enerģiju, un es domāju, turpinam ražot, un es tev novēlu tev personīgi ražot Latvijas institūtam, un, protams, arī lielai talkai, kas attiecas par Purvī, droši vien tur varbūt Antra varēs vairāk kaut ko pastāstīt, bet
Es gribētu izmantot iespēju un pateikt, mīļie cilvēki, atcerēsimies, ka mums ir jāmācās ne tikai no dabas, bet par dabu, un ka zaļais ir ilgmūžīgi, bet saīsinot mūžība, mūžīgs, un man ir jāsaka, ka Talkai šogad ir 10 gadu valstī 120, un mēs neesam sasnieguši to, ko mēs pirms 10 gadiem gribējām. Latvijas zaļākā valsts pasaulē nav, bet mēs ejam uz priekšu. Un es tev novēlu jubilejas kontekstā, ejiet uz priekšu un tev personīgi sasniedz to, ko tu gribi sasniegt. Par Talku, kāpēc pasaules Talka? Nu, tāpēc, ka mēs iededzinājām pirms 10 gadiem, un tagad Talko viss 150 apmēram valsts Talko. Bet, nu, Purvīs, tas ir atsevišķs stāsts. Es jau gribēju piebilst, ka tā ir tāda mūsu pazemība. Domāt, ka nekas jau liels no mums nebija atkarīgs, bet patiesībā bija atkarīgs, jo pasaules Talkas ideja vispār radās Rīgā gadus daudzus atpakaļ, un savukārt neviens netalkoja tā, kā talkoja Latvijā, proti visā pasaulē vāc atkritumus. Tā ir ļoti akūta problēma, jūs zināt daudzās pasaules valstīs, bet Latvijā tika stādīti koki. Tā doma bija tāda parādīt, ka tas, ko Latvijas sabiedrība jau ir izdarījusi, visai pasaulē ir iespējams. Proti, pēc atkrituma vākšanas seko jauna dzīve, jauna dzīvība, jauns paudzes, jauna enerģija. Un tas ir tas, kāpēc laimes koki tika stādīti arī Purvīšu dzimtajās mājās. Vai, Antra, tu gribi kaut ko vēl piebilst? Vēlāk. Vēlāk mēs izmērīsim, kā tie koki ir auguši. Un tas bija arī veids, kā mums sludināt Purvīša vārdu visā pasaulē. Jo Vilhelms Purvīds patiesi bija ārkārtīgi slavens mākslinieks visā Eiropas mērogā jau viņa dzīves laikā, un tagad mums ir, kā saka, otrā elpa paziņot šādā jaunā veidā par viņa vārdu un viņa saistību ar Latviju. Arī varbūt lidojāt caur lidostu Rīgu, redzējāt arī tur mēs bijām iesaistīti vidas reklāmas radīšanā. Un tagad beidzot par to, par ko vispār mēs pieteicām, ka runāsim šodien. Proti par to, kā tad mums strādāt pie Latvijas stāsta nākamajai simtgadē. Jūs jau redzējāt, es tāpēc ilgi stāstīju par to, kas ir izdarīts, lai jūs redzat, ka tas nav no gaisa paķerts secinājums, ka tam ir savas saknes un ka mēs patiešām balstamies, kā saka, savos pētījumos un savās aptaujās. Proti, visā pasaulē, kā jau jūs redzat, šie klimata temati kļūst ārkārtīgi aktīvi. Indija, Ķīna, Āfrika, dažādas pasaules valsts ļoti aktīvi piesaka projektus, kas ir ar jaunu ilgspējības risinājumu. Tas nav vairs par akritumiem, tas ir par to, kā vispār cilvēkam veselīgi dzīvot pasaulē. Vai ir iespējas pat dažās valstīs, tas ir tā runa par izdzīvošanu. Mēs gribam runāt par kaut ko citu. Kā saka, iet soli jau tālāk, parādīt to, ka tie, kas nav zaudējuši senās saknes, tradīcijas spēku, mūsu tuvību dabai, mūsu zināšanas par to, mēs varam savienot ar jauno. Jaunais ir kas? Tā ir inovācija. Jā, tas vienkārši svešvārds tam jaunajam, bet zem jaunā mēs saprotam jaunas atklājumas zinātnē. Talantus, kuriem tiek dotas iespējas strādāt pie jauniem atklājumiem, pie starpnozaru pētījumiem, pie starpnozaru produktiem, kas rada jaunu labumu. Un tas viss balstās ilgspējībā. Varbūt tā ir arī jauna izpratne par to, kas tad vispār ir dzīves kvalitāte, kādai jābūt tai dzīvei, kad tā ir laba. Vai tad, kad ir piecas jahtas garāžā, vai arī tad, kad vienkārši tev ir tīrs ūdens, veselīgi produkti, kad tu vari attīstīt sevi un savus talantus pasaulē, un tev nav jābaidās par nākamo paaudzi. Grinovativ ir tas jaunvārds, kas vienkārši dabiskā kārtā radās mūsu komandai, strādājot un domājot par šiem simtgadus tematiem, par to, kā pasniegt visu šo ekosistēmu, kas ir ap startupiem, jaunajiem zinātniekiem, uzņēmējiem, kas rada jaunus produktus, kā piemēram superpedālis, visiem labi zināmais pēdējā laika šedevrs, kur radīja vienkārši jauni mūziķi. Bet tas ir apvienojums ar fiziku, inženieru zinātnēm, mūziku, dzirdi un tā tālāk. Un tas viss ir tas, par ko es runāju no paša sākuma. Mēs esam pieci vienā.
Un paldies Dievam, ka šobrīd vēl tas tā ir, bet mums ir jādara tālāk, lai tas tā būtu. Un tāpēc ir vajadzīgi pirmkārt politikas, valsts politikas šajā virzienā, jo viens ir radīt reklāmu par kaut ko. Tā nestrādās ilgtermiņā, ja tai nebūs seguma dažādās praktiskās politikās ievirzēs, ja to arī nenesīs uz priekšu pēc tam ne tikai valsts iestādes, bet arī nevalstiskais sektors, kas uztīs, jā, es tam varu piekrist. Es rodu tajā atsauc, man tas ir interesanti. Un tāpēc mūsos ir jābūvē pašiem šī jaunā izpratni par konkurētspēju, vai tas ir vairāk naudas manā kontā, vai konkurētspēja ir tas, ka man būs labāki dzīves apstākļi, tādi, kuros man nav jābaidās par to, vai es varēšu, man bērni varēs izdzīvot. Es domāju, ka mums piemīt lielā mērā. Es viņu šeit nosaukšu par Einšteina gēnu. Mūsu tautai tas ir raksturīgs. Kāpēc? Jums varbūt nav noslēpums, ka Einšteins ļoti mīlēja spēlēt vijoli. Un viņš vijoli spēlēja un teica, mūzikā es domāju, mūzikā es atrodu. Mūzikā radās viņa atklāsmes. Un šobrīd vēl zinātnieki joprojām pēta to jocīgo ķīmisko procesu, tieši kurā brīdī cilvēkam ienāk prātā jauna ideja. Kā tas notiek? No kurienes tas nāk? Tas ir ārkārtīgi interesanti pētījumi. Un kas ir Einšteina smadzenēm raksturīgi? Ka viņam ir ļoti daudz savienojumu starp kreiso un labo puslodi. Tas nozīmē, kā mēs vienmēr zinām, tā loģiskā pusloda, pragmatiskā un tā radošā un emocionālā pusloda. Viņam, acīm redzot, tā vijoles spēle arī tajā skaitā palīdzēja rosināt šo saišu aktivitātu un skaitu starp abām puslodēm. Es neesmu zinātniece, es tūlīt iebraukšu auzās, ja es tālāk runāšu par šo tematu. Bet katrā ziņā es domāju, ka tieši tam dēļ ir svarīgi, ka mūsu bērni arī gan dzied, gan dejo, gan zina eksaktīvi. Tās zinātnes uzspēlē šahu ar vecākiem un vispār zina, kā teltī gulēt un kā dabu nepiesārņot un kā dabā ieraudzīt to, kas beigās būs viņa jaunatklājumi ekonomikā, zinātnē un citur. Tāpēc es rosinātu visus domāt šajā virzienā, ko mēs katrs tur varam darīt. Nav jau tā, ka tas ir atkarīgs tikai no valdības. Vienas valdības vai citas valdības ar vieniem politiķiem vai citiem politiķiem. Ir ļoti daudz kas, ko mēs varam darīt paši, kā jau iepriekš teikts, un to jūs pierādījāt darbā ar mums kaut vai kopā, ka tieši šīs nevalstiskās kopienas aktivitātes ir tās, kas virza valsti ļoti sekmīgi uz priekšu. Kopienas filozofija vēlreiz un vēlreiz būs tā, kas katrai valstī būs ļoti spēcīga. Mēs zinām, ka pirms 100 gadiem, kad tika dibināta valsts, vēl priekšā bija brīvības cīņas. Brīvības cīņās iesaistījās visa sabiedrība. Pat bērni, sievas, visiem bija kāda funkcija jāpilda. Visi iesaistījās. Un tikai tamdēļ bija iespējams rezultāts. Mums arī ir savas brīvības cīņas šobrīd, tikai pilnīgi citā plāksnē, par absolūti citiem jautājumiem, bet tās ir mums jāizcīna kopā. Un tāpēc es gribu rosināt visus domāt par šo jauno virzienu, kas ir zaļš, ilgtspējīgs, inovatīvs. Kā mēs to varam stiprināt? Grinovatīva Latvija, tātad kā jūs pareizi sapratāt šodien, nav zīmola, beigu variants. Tā nav reklāmas kampaņa. Tas ir jauns domāšanas virziens, kas paredz gan praktisku politiku pieprasījumu, kas paredz arī mūsu pašu filozofijas maiņu un kas paredz gluži praktiskus darbus un mūsu dzīves stilu. Tāpēc vēlreiz gribu vienkārši teikt, ka tā nācijas koprade, kas tik skaisti skan, sākas ar to, kā mēs katrs dzīvojam un ko mēs katrs varam izdarīt. Jo tas ir tas brīdis, kad mēs radam to mantojumu, par ko tad pēc 100 gadiem atskatoties viņi teiks, nu, viņiem tās brīvības cīņas 100 gadē bija tādas. Nu, kādas tās bija, tad jau mēs redzēsim, kas tas būs.
ko mēs atstāsim. Par to brīvību. Īstajā brīdī atnāca arī mākslinieki, kuri iesaistījās mūsu brīvības stāstu veidošanā. Proti, mēs izvēlējāmies brīvības pieminekli kā to simbols, ar kuru izstāstīt stāstu par Latvijas vēsturi un par to, kas mēs esam. Un atkal iedod arī šo pārcilvēcisko, ja tā var teikt, pārnacionālo domu par to, kur vispār sākas brīvība. Kas ir mājas brīvībai? Kas tas tāds ir? Vidusfilmu studiju. Paldies par iesaistīšanos darbā. Ļoti aktīvi. Mūsu pirmais crowdfunding projekts tautai, kā mēs sakam, brīvības piemineklis, tagad pārtap jaunā misijā, brīvības misijā vēlreiz. Excuse me, miss. Hello. Look lower. Lower and to the right. 2 o'clock on the other side of the monument. See the figure with a hat and sideburns? Touch his nose. You can take your finger off now. What just happened? You seemed enchanted by the figure on the top of the monument. So I thought I would let you in on her story. The story of our freedom. Without them, she wouldn't be there. She's up there because of the rest of us. And this is Latvia. A young nation happy to be free at last, building a state of our own. We earned our freedom in a battlefield, and we built a monument to honor those who fought for her. It is part Finnish bedrock, part Italian travertine, and Swedish copper. But the main ingredient was this. 5 lats silver coin from 20s. Back then it was the daily salary. It took us 7 years to collect almost 1 million of these to build this monument. Really? It was done by crowdfunding? Yes, probably the biggest crowdfunding in our history. But then enemies broke in and put our freedom under arrest. And for 50 years she waited for us to stand up for her once again. And one day, in 1989, we did just that. Wow, a flash mob for freedom. It's time to meet the sculptor, Karl Zahl. He's over there. I wonder what he's thinking about. I'll tell you exactly what he's thinking. I want to build a monument, which is understandable to everyone in all times. We all understand what freedom means. She begins in every one of us. Mīļš, paldies! Tas bija tāds pirmais ieskats tajā jaunajā domāšanā, ko gribam visiem piedāvāt. Tagad es domāju, ka pienācis laiks stiprinājumiem. Nu, kur lai to smeļam?
Protams, ka rupmaizē. Tā kā lūdzu blakus telpā ieskatamies un risinām kādas sarunas, pirms tam vēl Ieva kaut ko sacīs. Es gribēju pateikt tiem, kam nesēžas uz vietas un gribas kaut ko pateikt, pēc īsas pauzes būs atvērtais mikrofons. Ja jūs gribat kaut ko komentēt, dalīties pārdomās par to, ko mēs šeit šodien jums izstāstījām, jūs būsiet laipni aicināti. Paldies.